stop juosta. Maršrutas numeris 91. Latvija, Jūrmala. Lietuviešu televīzija. Mēs braucam te pa ķemeriem, šo to filmējam. Ņemot vērā, ka tā ir būvēta no koka, akustika šeit ir mīksta. Man patīk Jūrmala pavasarī un rudenī. Es varu iztikt bez mobilā telefona. Ka māja ir milzīga. Mēs nejūtam, ka viņi ir augsta, ka viņi ir liela, masīva. Oh, super! No, kas skaisti! Stop juosta sekmadienį 11:00 per LRT+.